Ļoti agrā brīvdienas rītā zvans pie durvīm, kratīšana un izņemti datori. Tas nav stāsts par policijas viesošanos pie rūdītiem kibernoziedzniekiem, bet gan par kratīšanu pie cilvēkiem, kuru ierīces uzlauzuši un izmantojuši kibernoziedznieki. De facto šai situācijai pievērs uzmanību, jo tā būtībā var gadīties te jau ar katru cilvēku, kura dators un interneta tīkls nav pietiekami rūpīgi aizsargāts. Turklāt nevienam nav ne jausmas, kad policija varētu datorus atdot. Tam nav noteiktu termiņu. Sestdienas rītā 5:30 zvans pie mājas durvīm tās iemītniekiem bija vairāk nekā negaidīts. Ārpusē vairāki vīrieši. Pavicinājuši apliecību un paziņojuši par to, ka šajā adresē notiks kratīšana. Privātmājā dzīvo divas ģimenes. Kādēļ viņi ieinteresējuši policiju, tobrīd nav bijis nejausmas. Es, protams, esmu gatava atbilstīt šādu noziegumu izmeklēšanu, tikai jautājums ir, nu, kā es tajā tieku iesaistīta, kāpēc šādā veidā pret mani tiek vērstas šādas darbības. Un tā. De facto zināms, ka tikai pāris dienu iepriekš policija pēc bankas iesnieguma bija uzsākusi kriminālu procesu. Tā centrā internetā veikti maksājumi ar svešām maksājumu kartēm. Kibernoziedznieki bija pirkuši mēbeles JISK internetveikalā. Darījumiem izmantotas vairāk nekā 20 maksājumu kartes, ko izsniegušas dažādas bankas Amerikas Savienotajās valstīs. Kopējā summa pārsniegusi 10 000 eiro, bet veiksmīgi darījumi sanākuši par vairāk nekā 2 000. Tās lietas ietvaros tika veiktas virkne neatliekuma izmeklēšanas darbību, kuras bija nepieciešamas, lai pārtraukt pirmkārtam šo noziegumu un otram kārtam, lai nepieļaut elektronisko pierādījumu zudumi. Kratīšanas notika 6 vietās, kuru interneta IP adreses izmantotas nelikumīgajiem pirkumiem. Visticamāk, konkrētā adresa Jūrmalā izmeklētāju uzmanības lokā nonākusi tādēļ, ka kibernoziedznieks ielauzies mājas iedzīvotāju lietotajā datorsistēmā. Neraugoties uz to, izmeklētāji īpaši pievērsušies mājā dzīvojošajiem pusaudzim. Un tad tas izmeklētājs, viņš saka, jā, es esmu kibernoziegumu izmeklēšanas nodaļas, mums vajag jūsu dēlu, viņš ir izdarījis noziegumu. Tad viņi visi ienāk istabā un jautā, vai tu zini, ko es izdarījis. Es biju apjūts un domāju, ko es varēju tādu izdarīt, es tikai sēšu pie datoru, neko tādu citu nedaru. Un tad viņi saka, mēs pasauksim vēl vienu cilvēku un tad parādīsim, ko jūs dēls izdarījis. Policijas pārstāvis nepieļauj iespēju, ka kāds no darbiniekiem būtu varējis šādi izteikties. Tomēr tas ir vārds pret vārdu, citu pierādījumu nav. Pusaudzis pats savukārt izbrīnīts par ko citu, kādēļ policija iedomājusies, ka bērns tiekot pie lielas naudas tērētu to mēbelēm. Pirms kratīšanas jeb elektronisko pierādījumu izņemšanas un tā padziļinātas izpētes nav iespējams pateikt, vai tas tika izmantots attālināti, vai notikusi patvaļīga piekļūšana, vai tomēr šis cilvēks pats ir iesaistīts no ziņu nodarījuma izdarīšanā. Izmeklēšanas darbības organizētas neatliekamības kārtībā ar dežurējošā prokurora atļauju, taču Anita Kehre rāda, lēmums nav uz veidlapas, tam nav prokurora paraksta un nav arī zīmoga. Par šo iesniegt arī sūdzība. Gan prokuratūra, gan policija šonedēļ de facto apgalvoja, ka uz viņu lēmuma eksemplāriem prokurora paraksts bijis. Es tiešām visu šo laiku sapratu, labi, pārpratums ir, viņiem ir jāizmeklē, bet drīz tas noskaidrosies un viss atrisināsies. Mēs kārtīgi pilsoņi palīdzam atklāt šādu noziegumu. Man nebija, es domāju, ir šī sajūta, ka tu piedalies tajā dīvainajā detektīvā. Šis gadījums liecina, jebkurš, kurš savas ierīces nav pietiekami aizsargājis ar parolēm un antivīrusu programmām, negribot var nokļūt kibernoziegumu izmeklētāja interešu lokā. Un tāda iespēja ir visai liela, atzīst IT speciālists. Tāda ļaundarkas vienkārši meklē iespēju paslēpt sevi un izmantot svešas IP adreses noziegumu veikšanai. Un tur atkal mēs varam runāt par diviem veidiem. Viens ir uzlauzt bezvadu tīklu. Daudz augstāka varbūtība ir šī tepat ļaunatūra, ko izdodas datorā noķert vienkārši lietojot internetu. Tātad vai nu tiek lejupielādāta kāda nelegālā spēle vai filma, vai nu uzbrucējs pievilina un liek uzķerties uz kādu triku.
Izmeklētāji izņēmuši abu ģimeņu dators, arī pusauģa telefonu, vairākas zibatmiņas maršrutētājus. Tostarp skolēns palicis bez sagatavotā skolas projekta darba, viņa mamma bez atskaišu veidlapām. Anitas Kehras darbistaba tagad ir bez datora. Izmeklētāji solījuši, ka strādās ātri un lieki viņu datorus neturēs, taču pēc tam saziņā ar izmeklētāju par ierīču atgūšanu gan nav bijusi pati veiksmīgākā. Kundze bija diezgan aizkaitināta par kādiem šādiem vispār jautājumiem. Tad es teicu, ka tad acīm redzot, tomēr man ir jāraksta sūdzība. Tad man teica, ka vai tad es draudot, es teicu, ka es gan aizstāvu savas tiesības. Un ja vispār es te traucēšots, viņiem ir tiesības turēt šos pierādījumus. Es ceru, ka es pārklausījos, bet viņi minēja pat līdz 8 gadiem. Tajā mirklī jau mēs sapratām, ka lieta kļūs nopietna. Pirmajā nedēļā daļa ierīču atdotas, bet 3 datori palikuši pie policijas. Jau pagājušas 3 nedēļas un nav ne mazākās nojausmas, kad viņi tos atgūs. Policijai šai procedūrai nav nekādu termiņu ierobežojumu. No policijas teiktā var nojaust, ka visticamāk šīs ģimenes datori tikuši inficēti. Šai gadījumā ņemot vērā, kā personā ir norādījusi, ka viņa nav saistīta ar šo noziegumu un viņa pieļauj, ka varētu kāds patvaļīgi pieslēgties. Šai gadījumā datorsistēmas atgriezt nedrīkst, jo pastāv teoretiska iespēja, ka šie datori joprojām ir inficēti. Un atgriežot cilvēkam datoru, mēs atgriežam viņam inficētu datoru. Un tāda veidā šis noziedzīgs nodarījums, tā patvaļīga piekļūšana, var atkārtoties pēc kāda laika. Kibernozieguma apkarošanas daļa šobrīd izmeklē 100 kriminālu procesus, kur katrā ir izmantotas vairāk nekā 5 IP adreses. Datoru pārbaudi ilgst no dažām nedēļām līdz vairākiem mēnešiem, bet ir lietas, kurās tie savu kārtu gaida pat līdz 1,5 gadam, atkarībā no prioritātes. Kiberdrošības speciālists norāda, izpētīt vienu datoru prasītu 2 dienas pie nosacījuma, ka speciālistam nav citu darbu. Taču uztaisīt datora kopiju gan var dažās stundās, paralēli vēl darot citus darbus. Portālā Mana valsts tiek vākti arī paraksti par to, lai mainītu likumu un izmeklētājam būtu pienākums datus pārkopēt, neatņemot dators uz nezināmu laiku.